dzejnieka namā. Notika reiz karnevāls, viesiem tika pavēlēts tik bez maskām ierasties, tomēr maskās nāca tie. Dzejnieks stāvēja durvīs, rāva viesiem maskās nost. Kas ar tādām grūtībām gadiem pielāgotas bija un pat pieaugušas klā. Visi skatījās, visi brīnījās, kā var tik daudz svešu seju būt. Kā cilvēks cilvēkam var tik sveš pēkšņi kļūt. Viesu izmisums bija iznākums, visi rokām sejas klāja ciet. Un lūdzās dzejniekam maskas mums atdodiet. Sacīja cēl, lai bez maskām dzīvojam. Visiem likās tas kauts, un pat dzejnieks aizdomīts, kas par labu maskējās. Viesi atmaskotie metās visu dzejniekam, kas kā nogrēkojies bērns, lūdzās masku pasargāt, bet par vēlu bija jau. Visi skatījās, visi brīnījās, kā var tik daudz svešu seju būt. Kā cilvēks cilvēkam var tik sveš pēkšņi kļūt. Viesu izmisums bija iznākums, visi rokām sejas klāja ciet. Un lūdzās dzejniekam maskas mums atdodiet. Ai, cik labi tas, ai, cik labi tas, tā tik pasargās vienotiekas. La, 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 la. Sakās vienotiekas, la, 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 la.